teicienus visiem Madonas novada iedzīvotājiem. Beidzot ir pienākuši mani mīļākie svētki – Ziemassvētki. Es ticu, ka Ziemassvētkos notiek brīnumi un piepildās sapņi. Tāpēc novēlu katram no jums sapņu piepildīšanos. Mans lielākais sapnis, lai visi mani mīļie būtu veseli. Un to es novēlu katram madonietim – veselību. Vēl mans lielākais vēlējums, lai Madonas pilsēta arī turpmāk būtu tikpat sakopta, skaista, viesmīlīga un sportiska. Lai arī turpmāk pie mums notiek pasaules mēroga sacensības. Un lai mūsu Madonas sportisti Kities Auziņa, Lauris Kaparkalais arī nākamgad gūst lielus panākumus. Vēl viena lieta, kura man šķiet ļoti svarīga, ne tikai priekš madoniešiem, bet arī priekš visas pasaules, lai beigtos karš Ukrainā. Lai Ukrainas iedzīvotāji, kuri pie mums Madonā dzīvo, atgrieztos savā dzimtenē, jo dzimtene ir vismīļākās mājas. Mana dzimtene ir Madona. Novēlu savai dzimtenei visskaistākus, foršākus, ģimeniskākus Ziemassvētkus.